Vakar, mīļie draugi, priecājos jūs visus redzēt kuplā skaitā. Mans vārds ir Induls Paičs. Es esmu viens no šīs Rīgas Lutera draudzes mācītājiem, un līdz ar to man ir tas gods un prieks šovakar būt ar jums kopā šajā iesvētību nodarbībā, iesvētas mācības nodarbībā, kurā mēs turpināsim tās tēmas, kuras jūs esat ar maniem kolēģiem jau iesākuši iepriekšējās reizēs. Runādami gan par vispārējo ievadu, ko Kaspars jums deva, gan arī pagājušajā reizē es sapratu tikāties ar mācītāju Linnetu Rozentālu, kurš jūs mazliet ievadīja tēmā par 10 baušļiem. Un pieņemot, ka arī šovakar mūsu vidū ir vēl kādi cilvēki, kas esat pievienojušies šajā vakarā, šajā reizē, un arī vienlaikus mācību nolūkiem mazliet atgādinot dažas lietas, kas varbūt jau ir tikušas sacītas, Es tātad esmu aicināts šodien no jauna pievērsties tēmai par baušļiem, un dažas lietas gribētu jums atgādināt un no savas puses pateikt. Ja mēs gribētu kādā salīdzinājumā pateikt, kas tad ir šo baušļu jēga vai uzdevums, tad viens no tādiem trāpīgākiem salīdzinājumiem, es tiešām nezinu, vai Linnets to lietoja vai nē, ir sacīt, ka Šie 10 baušļi vai principi, kas jums ir arī pieejami un izdalīti, ir mazliet līdzīgi ceļu satiksmes noteikumiem. Proti, kādā nozīmē? Šos noteikumus mēs radam un mēģinam ievērot un mēģinam citus piespiest tos ievērot viena iemesla dēļ, lai mēs varētu droši, daudzi uz ielām būdami un braukdami, lai mēs varētu drošā veidā sasniegt katrs tos mērķus, kurus mēs uzskatām par svarīgiem. Mēs varētu aizbraukt un tikt tur, kur mēs gribam nokļūt un neapdraudēt sevi un citus. Kāpēc to ir svarīgi pateikt? Tāpēc, ka, draugi, ļoti daudziem cilvēkiem ir pārpratums attiecībā par kristīgo ticību, ka būt kristietim tas nozīmē pieturēties pie baušļiem. Kādreiz cilvēki tā arī pie mācītāja atnākuši un konstatējuši, ka mācītājs prasa no viņiem kādu iesveitu vai kaut ko tam līdzīgi, tad viņi tā sabijušies, saka, mācītāji, es tā pie draudzes īsti nepiederu, bet baušļus es cenšos turēt un mēģinu dzīvot pēc savas labākās sirdsapziņas. Un atsimredzot, tad mācītājiem vajadzētu būt ļoti iepriecinātam par šo lietu un atmaikt. Bet ir lietas būtība tā, ka Kristīgā ticība nerunā par to, ka mūsu dzīves mērķis vai galvenais uzdevums tagad ir ievērot kaut kādus mistiskus morāles principus. Tas būtu tikpat absurdi, kā sacīt, ka mašīnas ir radītas tāpēc, lai ievērotu ceļu satiksmes noteikumus. Tāpēc mēs izgatavojam mašīnas, lai viņas ievērotu noteikumus. Bet tā secība ir pilnīgi pretēja. Un tas ir, ko mēs mēģinām šajās dažās lekcijās jums parādīt un ļaut piedzīvot, ka centrā ir cilvēks. Un tas, ka mēs katrs gribam būt laimīgi, mēs gribam nodzīvot labu dzīvi, mēs gribam sasniegt šajā dzīvē kaut ko. Un atkal pēc analoģijas ar mašīnām, ja pilsētā būtu tikai viena vienīga mašīna, tad vienīgais, ko mums vajadzētu iemācīties daudz maz stūrēt un darbināt pašu mašīnu, un mēs varētu darīt, ko mēs gribam. Brauc, kur gribi, visi ceļi ir brīvi. Tu var vienkārši griezties jebkurā vietā, tur, kur vien tu vēlies. Bet tad, kad uz ceļiem ir daudzas mašīnas, un tie mērķi nevienmēr saskan, un viens grib braukt pa labi, un otrs pa kreisi, un viens vienā virzienā, un otrs pretējā, tanī brīdī mums ir jāvienojās par zināmiem principiem, pēc kuriem mēs vadīsimies savās savstarpējās attiecībās. Un tieši tas ir tas, kā es jūs aicinu paskatīties uz šiem baušļiem, kā uz tādu ļoti senu gudrību, kuras mērķis ir palīdzēt mums dzīvot kopā, gan kā sabiedrībai, gan kā individiem sasniegt savus mērķus. Un līdzīgi kā ceļu satiksmes noteikumi, tā, jūs zināt, ir lieta, kuru mēs esam pieņēmuši, par kuru mēs esam vienojušies. Un ceļu satiksmes noteikumiem jēga ir tikai tad, ja viņi tiek ievēroti. Ja viņus neviens neievērot, tad, protams, arī mums ir maza jēga viņus ievērot. Tieši tas pats princips ir ar šiem garīgajiem likumiem vai baušļiem, kā mēs viņus saucam. Proti, ja mēs lasam, kā viņi oriģināli Bībeles tekstā mums ir doti, viņi tiek doti ļoti konkrētā vēsturiskā brīdī. Negribu jūs pārāk apgrūtināt, iespējams, Linnets jums stāstīja par to visu. Proti, ka tad, kad Izraela tauta
piedzīvo vienu lielu pārmaiņu procesu, kur viņi dodas no Ēģiptes uz apsolīto zemi, kas ir arī dziļš simbols, vai ne, mūsu katra garīgajam ceļam. Tad vienā punktā ir tas jautājums. Ok, mēs gribam citādu dzīvi, mēs gribam dzīvot ne tā kā līdz šim, mēs gribam, lai mūsu dzīvē ir svētība un veiksma un viss labais. Un šajā ceļā pretī laimei, pretī veiksmīgai dzīvei, viņi nonāk punktā, kur ar viņiem tiek noslēgta vienošanās. Tiek noslēgta vienošanās starp Dievu un cilvēkiem. Dziļš atkal simbols. Starp pašu šo esību un mums visiem. Tiek noslēgta vienošanās vai derība, kā to kādreiz mēdz saukt. Un šī vienošanās tātad saka to, ka Dievs saka, tu varēsi sasniegt laimi. Tu varēsi būt laimīgs un piepildīts cilvēks un sasniegt savus mērķus. Bet, lai tu to varētu izdarīt, man ir svarīgi, ka tu no savas puses apņemies nedarīt tās lietas, kuras padara neiespējamu šo mērķu sasniegt. Nekad lūdzu neļaujiet nevienam jums iestāstīt, ka baušļi ir vienkārši kaut kāda absurda prasība. Ka vienkārši kāds kaut kad ir kaut ko izdomājis, un tas viss sen jau ir novecojis un neesi nedarbojis. Un principā mēs nesaprotam, kāpēc, bet mums ir kaut kas tagad jādara, vai nedrīkstam kaut ko darīt, ko gribētos. Baušļi ir doti tāpēc, lai mēs varētu sasniegt mērķi. Un tā doma ir ļoti skaidra, ka nedz Dievs, nedz kas cits, lai cik kaut kas būtu labvēlīgs pret mums, nevar mums palīdzēt būt laimīgiem, ja mēs paši zāģējam zaru, uz kura mēs sēžam. Neviens nevar mūs piespiest būt laimīgus, neviens nevar mūsu vietā padarīt laimīgus. Ir vajadzīgs tas, ka mēs paši nepostam to, ko mēs gribam uzcelt. Un tā sarežģītā lieta ir tā, ka, redziet, dzīvē ir atkal viena tāda svarīga lieta, ka nereti, tad, kad tu, piemēram, kaut ko ēdi, ir tāda specifiska ēdiena, ka tad, kad tu ēdi, tu pirmo reizi vispirms paņem mutē, tā garša ir viena. Un tad paiet kādas pāris sekundes vai varbūt vēl ilgāks brītiņš, un tad atnāk kāda cita garša vai sajūta. Ja? Piemēram, tu paņem kaut ko varbūt ļoti asu, un pirmā brīdī tu līdz galam to pat nejūti. Un tad vienā brīdī tas sitiens ir, un tu pēkšņi sagaršo, kas tas īstenībā ir. Tieši tāpat tas ir mūsu dzīvē. Mēs daram kaut kādas lietas, mīļie draugi, un mēs neviens jau neesam muļķi. Mēs visi gribam būt laimīgi, un līdz ar to mēs neviens nedaram to, kas ir acīm redzam muļķīgs un kas ir acīm redzam nepareizs. Mēs daram gan lietas, kuras sākumā izskatās vienā veidā, bet ilgtermiņā viņas sāk izskatīties pavisam citā veidā. Un tieši šādā nozīmē paši ebreji un vēlāk arī kristieši uzskatīja, ka 10 baušļi ir ļoti liela dāvana. Nevis apgrūtinājums, nevis tagad smaga nasta, kas man ir jānes, bet īstenībā ļoti liela dāvana, kas aicina mūs aizdomāties par kādiem principiem, kuri pirmajā brīdī nav pašsaprotami, kur pirmajā brīdī mēs varbūt tādus neizvēlētos un neteikt, ka tie ir paši svarīgākie principi. Bet mēs zinām, ka īstermiņā var likties, ka darot to, ko šie bauši saka labāk nedari, īstermiņā var likties, ka mēs iegūstam. Ka ir patīkami, ka ir labi. Bet paejot ilgākam laikam, mēs redzam, jā, bija labi, bet kaut kādā brīdī mēs pēc tam sastopamies ar sekām. Un ja kāds vēl man netic, ka tā mēdz notikt, tad es vienmēr lietoju dramatisko piemēru, vai ne? Ja jūs gribat labi justies, jūs varat vienkārši paņemt kaut ko zem mēles vai iedurt sev attiecīgas vielas, un jūs jutīsieties ļoti labi. Nu, kas notiks ar jums ilgtermiņā? Nu, to labāk man neprasiet. Bet tā jūs jutīsieties labi. Un tieši šis ir tas lielais kārdinājums. Un jūs zināt, diemžēl traģiskā veidā kādreiz cilvēki tajā iekrīt, ka tas tūlītējais labums un bauda ir tik pievilcīgi, ka pa tiem lielajiem mērogiem mēs kaut kādā brīdī aizmirstam. Tātad tas, ko baušļi grib mums iemācīt, ir vēlreiz šie daži principi, kurus mēs esam aicināti savā dzīvē ievērot, ja mēs gribam sasniegt savu mērķi un nenodarīt pāri viens otram. Jo, pieminiet manus vārdus, vislielākais apdraudējums mūsu laimei ir cilvēki.
Cilvēki ir, protams, vislielākā iespēja mums šo laimi sasniegt. Bet ja jūs iesiet naktī pa ielu pilsētā, tad neviens zvērs, neviens notikums uz ielas jūs nenobiedēs tā, kā attiecīgi tipāži, kuri nāk jums pretī. Jo no tiem patiešām jūs varat gaidīt ļoti daudz nepatikšanu. Un tas nozīmē, ka mēs kā cilvēki esam spējīgi nodarīt ļoti lielu postu viens otru. Un tāpēc Dievs sacīja, labi, jūs gribat būt laimīgi, es jums palīdzēšu. Es jums došu iespēju. Bet no jūsu puses es sagaidītu, ka jūs īstenosiet dažus principus. Ja jūs tos neīstenosiet, kas notiks? Kas notiks, ja mēs pārkāpjam baušus? Dažreiz nenotiek nekas pirmā brīdī tīpaši. Un tas ir atkal, kas ir mulsinoši, vai ne? Visi kaut kā stāv pie sarkanās gaismas. Es vienīgais braucu, es zinu, ka es varu mierīgi braukt. Es pastos pa labi, pa kreisi, es zinu, ka es varu braukt. Muļķi stāv, es braucu. Bet, ja tu sistemātiski to dari, tad agri vai vēl tu vari sagaidīt to, ka vienā brīdī tu sastapsies ar ļoti konkrētām sakām. Un tās sakas nebūs morālas, tās sakas būs praktiskas. Policistu to var piekukuļot, mēģināt, vismaz viņš tev palaidīs. Bet tā, ka tu ieskries savā ātrumā priedē, konstatēs, ka priede nepalaiž arī tad, ja viņai iedod kukulu. Vienkārši realitāte piesaka sevi. Un šī tā bīstamība, par ko Dievs brīdina, viņš saka, mēs te tagad taisamies celt valsti, mēs te taisamies celt labu dzīvi, brīnišķīgi, bet tikai, ka nesanāk tā, ka mēs te ceļam, un beigās viss sabrūk tikai tāpēc, ka daži elementāri principi ir tikuši ignorēti. Labi, to tad es ceru, Linārds jums izstāstīt daudz plašāk un garāk. Bet jums ir izdalīts arī materiāls ar tātad šiem 10 baušļiem, un tad jūs varbūt sastapāties ar tādu interesantu svešvādu kā hiasms, varbūt, ka Linārds jums to stāstīja mazliet savādāk, bet tā galvenā būtība šeit ir tā, ka šie 10 principi, būtībā 9 principi vai 10 baušļi, ir sakārtoti tādā īpatnējā paralēlā veidā, kur ir paralēles starp garīgo un laicīgo. Kas ir arī starp citu ļoti liela gudrība. Paralēles starp iekšējām lietām, kam man ir jāpievērš uzmanība, ja tā drīkst teikt manā iekšpusē, manā jautājumā par to, kas notiek manī, un lietām, kas saistās ar citiem cilvēkiem, vai tātad ar šo ārējo pasauli. Ja? 4 principi saistās ar attiecībām ar Dievu, kā mēs skaisti sakam, bet reāli tas saistās ar mūsu iekšējo garīgo izaugsmu. Un 4 principi vai 5, tas vidējais ir tāds uz abām pusēm, 4 principi, kas runā par mūsu tiešajām attiecībām ar citiem cilvēkiem. Ko no tā mēs paņemam līdzi no iepriekšējās lekcijas, ir viena lieta. Ja tu gribi būt laimīgs, tam ir divas komponentes. Esi labās attiecībās ar citiem. Un esi labās attiecībās ar sevi. Vai ar Dievu. Respektīvi, ar savu esības centru. Abas lietas ir svarīgas. Tev var būt brīnišķīga ārējā pasaule, tev var būt ārēji panākumi, bet ja tu sabruks iekšēji, kāda tam ir jēga? Un tu var būt milzīgi attīstīts iekšēji, bet ja tu nemācies to pārnest uz attiecībām ar cilvēkiem, tad īstenībā nekāda laba lieta nevar sanākt. Tas ir, kas ir šī paralēla, un par to mēs runāsim vēl arī šodien un iespējams nākamajā reizē, kad mēs pabeigsim stāstu par baušļiem. Vēl ko es gribu pieminēt, ko droši vien Lindens arī jums pievēs uzmanību. Šajā lapā tas ir skaidri parādīts, ka centrālais princips, kas ir tā ass, kur savienojas tas iekšējais un ārējais, Dievs un cilvēks, ir dīvainā kārtā bauslis, kas pirmā brīdī liekas pats vienkāršākais. Ziniet, kā kādreiz tas ir, vai ne? Tu paņem 10 baušļus kaut kur dabū, tu sāc lasīt. Tu visādi tādi baušļi baigē. Piemēram, no tev būs, teiksim, nebūs citus dievus turēt manā priekšā, vai ne tikai viens dievs, un tad tā domā, nu nē, nu visu dzīvi es neesmu tikai to pareizo dievu pielūdzis un tā, un tad tur ir sacīts, tu nedrīkst svētdienā strādāt, un tad tu domā, nu to es esmu pārkāpis daudz un dikti un tā, un tu lasi un pamazām pārņem izmisums. Un tad tu nonāc līdz balsam, tev nebūs slepkavot, tev nebūs nokaut. Tad tu saki, puh, vai ne? Iedomājieties, nu zin kā, nu tēvu, māti, vedu mēs esam vienmēr godājuši, ja tur zaguši, nu jā, nu zin kā.
Bet, ne, nu, bet nogalinājuši mēs neesam. Brīnišķīgi. Pats jaukākais, pats labākais balsis no visiem. Ja. Mazliet humora. Bet īstenībā stāsts ļoti nopietns. Jo šis centrālais princips tev nebūs nokaut. Lai jums ir kā galvenā atslēga visam pārējiem. Vēlreiz, par ko bija stāsts? Stāsts bija par to, kā būt laimīgiem. Kā kaut ko uzcelt? Kā kaut ko radīt? Pasaulē, kurā ir citi cilvēki. Un pirmais un centrālais princips ir nesagraut, neiznīcināt, nenokaut. Un ja jūs gribat, visi pārie bauži ir komentārs par šo centrālo bausli, vai, pareizāk sakot, pielietojuma aspekti šim centrālajiem bauslim. Respektīvi, ideja tāda, es varu nokaut fiziski, protams, bet es varu nokaut netiešā veidā, piemēram, apmelojot kādu. Es varu nogalināt savu vai citu laulību, pārkāpjot viņu. Es varu nogalināt citu vai iznīcināt citu labklājību, ignorējot citas robežas. Es varu nogalināt savu ticību Dievam, ja es sāku pilnīgi falšā veidā par viņu runāt un domāt, un tam līdzīgi. Es gribu jums iemācīt vienu lietu, draugi. Visi baušļi ir vērsti uz šo vienu principu, lai dzīve un dzīvība uzplauktu, nevis ietu mazumā. Un tā, lai jums ir atslēga visā, ko jūs lasat arī Bībelē un ko jūs lasat kā morālos principus, vēlreiz teikšu, nevis mašīnas ir radītas ceļu satiksmes noteikumiem, bet ceļu satiksmes noteikumi ir radīti mašīnām, lai mašīnas paliktu veselas, lai viņas varētu aizbraukt līdz savam mērķim. Pie tam slikta ziņa. Pat, ja jūs ievērosiet ceļu satiksmes noteikumus, tas nenozīmē, ka jūs sasniegsiet galamērķi. Tieši tāpat tas ir ar baušļiem. Tas, ka jūs turēsiet visus 10 principus, vēl nenozīmē, ka jūs ļoti daudz ko savā dzīvē sasniegsiet. Tie ir vienkārši spēles noteikumi. Tas tāpat tās, ka, ja tu futbolu spēlē, tu pieturies pie zināmiem noteikumiem. Tu neņem bumbu rokās un nenes viņu vienkārši otra vārtos. Bet tas, ka tu viņu ievēro šos principus, nenozīmē, ka tu uzvarēsi šajā spēlē. Tas ir vēl pavisam cits stāsts. Tā kā nemulsiniet arī sevi. Mans dzīves mērķis ir ievērot noteikumus. Tā tiesnesis, viņš saka, pak. Šis bija aizliegtais paņēmiens. Ja? Tā tu nedrīkst darīt. Tieši tāpat tas ir mūsu attiecībās. Baušļi tātad runā par to, kas ir minimums, lai mēs nenograutu visu spēli. Lai mēs nenograutu visu satiksmi, visas mūsu attiecības un savu dzīvi. Starp citu jaunajā derībā tam ir tieša tāda paralēle vai tāds atkārtojums pie apustuļa Pāvila, kur kādā vietā viņš saka tādu ļoti slavenu un svarīgu teikumu. Viņš saka, mīlestība tuvākajam ļaunu nedara. Tā tad, viņš saka, bauslības piepildījums ir mīlestība. Man zina, ka visi, kas kristīgajā baznīcā dzird vārdu mīlestība, viņi tā saraujās mazliet, viņi saka, jā. Mēs tā kalpa mīlestību runāsim. Mīlestība ļoti svarīgs iedziens, ļoti pārprasts, ļoti nolietots iedziens. Bet interesants, ko Pāvils saka, viņš saka, mīlestība nozīmē, ka tu nedari ļaunu otram. Mīlestība nenozīmē, ka tu viņu mīli. Jūs zināt, kādreiz ir tādi cilvēki, kas man tā mīli, ka vienkārši žņaudz nost. Ir tādi gadījumi. Ļoti bieži, starp citu. Tāpēc mums vienmēr jāatcerās, ka mīlestība primāri nozīmē ļaut otram cilvēkam dzīvot. Un tie, kas taisaties laulāties, mēģina to atcerēties no manis. Mīlēt otru nozīmē nevis mēģināt viņu pataisīt par savu turpinājumu. Bet tas nozīmē ļaut tam otram būt, tam, kas viņš ir. Man tas otrs ir tik svarīgs, ka, iedomājieties, es esmu gatavs ļaut viņam būt vai viņai. Ļoti liels princips. Lūk, mīlestība tuvākam ļaun nedara, un tad viņš saka, tā tad bauslības piepildījums ir mīlestība. Tā tad visu baušļu piepildījums patiesībā ir šis viens princips. Nedari ļaun. Jo nedarīt ļaun nozīmē primāri mīlēt. Esam par to skaidrībā. Tātad, pirms tu dari labu, mēģini nenodarīt pāri, pirms tu mēģini regulēt otra cilvēka dzīvi, mācies ievērot šī otra cilvēka robežas. Brīvība rodas no robežām. Dīvainā kārtā brīvība rodas no striktas principu ievērošanas, robežu ievērošanas. Jūs man neticat?
Pamēģiniet pāriet pāri šosejai vai ceļam, kurā ir 7-8 joslas. Vienkārši paņemiet pāriet pāri. Brīvi! Vienkārši brīvi! Vienkārši pāriet pāri. Jūs sapratīsiet, ka jūs tur stāvēsiet, un jūs tā kā, es nezinu, kas pelīte vai trusītes, tur mēģināsiet kaut kā pārcelpot pāri, riskējot par savu dzīvību. Ierīkojiet uz šīs šosejas luksaforu. Nospiežat podziņu. Kas notiek? Visas 7 joslas apstājas. Un jūs pāriet pāri. Lūk, tā ir brīvība. Nevis mēģināt par savu dzīvību riskējot kaut kur tikt. Brīvība ir, ka es zinu, ka es drīkstu darīt to, ko es drīkstu darīt, un es ļauju citiem darīt to, ko viņi drīkst darīt. Tātad, jo skaidrāks ir mūsu robežas, jo mēs esam brīvāki un relaksētāki cilvēki. Un tas ir, kas šajos baušļos ir ielikts. Nu, lūk, bet šodien man būtu īstā vairāk jāpakomentē. Tātad, divi baušļu pāri. Viens pāris ir, ja jūs mazliet ieskatāties lapās, ja nē, tad vienkārši klausieties. Tātad, trešais un attiecīgi septītais bauslis vai princips. Tev būs svēto dienu svētīt un atbilstosies princips. Tev nebūs zakt. Un pirmā brīdī ir jautājums, kas tā pa paralēlēm. Tūlīt mēs arī par to runāsim. Un otrs pāris tā tad ir mazliet vēlāk saistīts ar Dievu vārda nelietīgu vai veltīgu lietošanu un attiecīgi nepatiesu liecību pret savu tuvāko. Tev būs svēto dienu svētīt un tev nebūs zakt. Kas ir kopīgs šajos principos? Kas tev pa paralēli? Pirmā brīdī, kā jau teicu, varbūt ir grūti to ieraudzīt. Bet es jums atklāšu vienu principu. Tas lielais vienojošais princips ir viens, un es jūs ļoti lūdzu mēģināt sadzirdēt to, ko es saku. Tas ir viens no lielākajiem principiem. Alkatība dīvainā kārtā neved pie laba rezultāta. Alkaina vēlēšanās būt laimīgam, rezultātā laimi iznīcina. Jo alkatība ir tā, kas iznīcina gan mūsu attiecības ar cilvēkiem, gan arī beigu beigās mūsu iekšējo pasauli. Tas centrālais jēdziens šeit ir alkatība. Nespēja noturēties, nepagrābjot vēl vienu gabalu. Jo mūsu subjektīvā sajūta, draugi, vienmēr ir tāda, ka mēs būsim laimīgi, mums daudz būs. Kas starp citu nav līdz galam taisnība. Laime vairāk ir stāsts par mūsu iekšējo procesu. Tas ir stāsts par kaut kādu blakus efektu tam, ka es dzīvoju dzīvi, kura sniedz man gandarījumu. Un tā ir daļēji, un arī ne tikai daļēji, īstenībā ļoti lielā mērā milzīga ilūzija, ka es varu būt laimīgs tad, ja es grābju nekontrolēti. Esmu tā kā krokodils, jūs zināt, krokodilim, ja tas uzbūvēts tā samērā vienkārši. Viņš kaut ko ierauga, viņš viņu aprī. Ne. Un tad viņš domā, kas tas bija, ko es aprīju? Nu, apmēram tā, nu labi, krokodili tā nedara, jūs zināt, bet, ne, bet tas ir kā cilvēki kādreiz dara. Alkatība iznīcina mūsu attiecības ar cilvēkiem un arī mūsu attiecības ar Dievu. Un beigās iznīcina to, kas ir visa pamats. Jo laime, kā man patīk to sacīt, ir mīlestības mērs. Jo vairāk manā dzīvē ir šīs te mīlestības. Jo laimīgāks es esmu. Man piederēt salīdzinoši nedaudz. Protams, ja man būs galīgi nemaz nekā, es būšu nelaimīgs. Bet zināmā mērā man var piederēt diezgan maz. Bet ja es jutīšos, ka šajā brīdī, kaut arī man šobrīd vēl ir maz, es esmu vajadzīgs un mīlēts, un es varu mīlēt citu cilvēku. Tas būs daudz labāk, nekā ka es būšu daudz ko sagrābies, bet jutīšos, ka visi no manas vairās. Un es nevienam neesmu vajadzīgs. Bet tas trakais, no kā alkatība rodas, ir no mūsu paniskajām bailēm, ka mums kaut kas pietrūks. Ka tūlīt, mums kaut kā būs par maz. Un tad mēs ar tādām alkatīgām acīm skatāmies viens uz otru un citiem cilvēkiem. Un šis baušļu pāris tā tad saka. Mūsu alkatība izpaužas divos galvenajos veidos. Pirmkārt, mēs atņemam cilvēkiem negodīgos veidos, tizlos veidos, es atvainojos, to, kas ir viņu. Ko tas nozīmē ir, ka mēs bieži vien tirgojam savas attiecības, mēs samainam savas attiecības pret
šiem praktiskajiem ieguvumiem. Mūsu alkatība mums saka tā, nu tu to draugu tur apčakarē, nu nekas. Viņš tev nebūs vairs draugs, bet toties tev būs tas, kas nu tev tur būs. Un mēs samainam, mēs pārdodam attiecības, lai dabūtu lietas. Bet tas, ko mums māca visu laiku bibliskā gudrība ir, ka īstenībā būtu jādara otrādi. Būtu jālieto lietas un labprāt pat zināmā mērā jāiztērē ļoti daudzas lietas, lai dabūtu labas attiecības. Un lūk, alkatība mums iedzen strupceļā, mums liekas, ja mums būs vairāk, mēs būsim laimīgāk. Un finālā mēs neesam tādi. Mums tā lieta ir, bet jūs zināt, kā tas ir. Tu ilgi gribi kaut ko dabūt, tu nopēc atnes mājā lielais, platais, skaistais, vai ne? Noliec kaut kur. Nu, ir labi. Vai jaunā mašīna, ja? Ir labi klēti, forša, ja? Nu, vienreiz uzvilks, nu, otrreiz nevilks vairāk. Cik tad tu var staigāt vienā klētā, ja? Un līdz ar to gandarījumu vairs nav. Un ja pa vidam ir kāds nomiris, ja tā var sacīt no tā, kā mēs esam pret viņu attiekušies, tad finālā mums tā klēta stāv, bet attiecības mums ir zaudētas. Un savukārt alkatība uz iekšpusi parādās tajā, ka mēs neveltījam laiku garīgajām lietām, jo mums taču nav laika garīgajām lietām. Viss laiks mums ir jāiztērē šajā savstarpējā cīņā. Kāds tur iekšējais process? Par kādiem garīgiem procesiem jūs runājat? Jūs droši vien arī domājat, jā, nāk uz kaut kādām iesvietas lekcijām. Nu, jūs tā nedomājat, jūs apzinīgi cilvēki. Bet cilvēki tā kādreiz domā, tu stāstīs mums kaut ko, vai ne? Tīrs zaudējums. Un lūk, interesantā kārtā mēs alkatīgā veidā attiecamies arī pret Dievu, ja tā drīkst teikt, proti mēs atņemam to, kas viņam, ja tā drīkst teikt, pienāk. Proti savu laiku. Cilvēkiem mēs atņemam mantu, Dievam mēs atņemam laiku. Tādā nozīmē, ka mēs ignorējam savus svarīgākos jautājumus. Bet vēlreiz pasvītrošu tā lielā atslēga, ko šī abi vauši gribums kopā iemācīt ir, ka cilvēks spēja dzīvot un labi justies tikai tad, ja viņš ir attiecībās un ja šīs attiecības ir skaidrām, un respektētām robežām. Starp citu, par to runāja arī divi iepriekšējie baušļi, par ko es ceru, Linets runāja, kas runā par ģimeni, par vecāku godināšanu, par laulības nepārkāpšanu, arī stāsts par robežām, par mūsu spēju attiecības nolikt centrā. Bet nu mazliet vēl par šiem baušļiem konkrētāk. Tā tad septīto bausli, kas latvietim ir diezgan grūts, tev nebūs zakt. Kāpēc es tā smaidu saku, tāpēc, ka nu tā ir vienkārši, ja. Bet no otras puses es vienmēr atceros tādu interesantu gadījumu no mūsu draudzes dzīves, kādreiz mēs taisījām tādas dziesmu lapiņas, lai iet uz pansionātiem, un tur varētu noturēt svētbrīžus, un tad tur tāda vieta brīva ir, un tad tur vienreiz ielikt tēvreiz, un tā, un vienreiz tur kāda citāta no jaunās derības, un kādam ienāca prātā, nu vienreiz vajadzētu ielikt baušas, nu lūk. Uzminiet, kuru baušli aizmirs. Tas cilvēks, kas rakstījis. Lūk, tev nebūs zakti, tur kaut kā izpalika. Ja? Acīm redzot latviešiem, tas nav domāts. Bet, ja tā nopietni mēs runājam, tātad par ko iet runa šajā vārdā? Tas ir īstenībā ebreju valodā formulēts vienā vārdā, nezodz, bet latviešu valodā ir ļoti skaidri nodalīts divas lietas, zakšana un laupīšana. Laupīšana nozīmē ko, ka tu atnāc gaišā dienas laikā, cilvēks ir klāt, tu viņam piedraud vai kā savādāk, un tu viņam fiziski atņem. Viņš zina, kas atņem, tu vienkārši viņu nolaupi. Un savukārt zakšana ir, ka tu paņem kaut ko, kamēr otrs neredz. Bez spēka tu vienkārši ar viltu to izdari. Un tas oriģinālais ebreju vārds tātad ietver abas divas šīs nozīmes. Un atkal, kas nozīmē vien, ka vai nu tev ir spēks, vienkārši paņemt var kaut kādu iespēju. Jeb arī tev ir viltīgs plāns, kā tu to var izdarīt. Bet galvenā lieta abos gadījumos tā tad ir līdzīga. Proti, tu pārkāp godīgas spēles noteikumus. Un pirmā brīdī, draugi, iedomājieties, ja es jums aicinātu vienmēr spēlēt godīgu spēli, jūs teikt mācītāji, doma jau laba.
Bet tie citi, viņi takši zog, viņi takši nespēlē pēc spēles noteikumiem. Un man, diemžēl, jums ir jāpiekrīt, ka tanī brīdī, kad uz ielas valda haoss, ir diezgan sarežģīti pieturēties pie spēles noteikumiem. Tu brauc pa savu joslu, tev brauc viens pretī. Nu, kā tu lai pieturies pie spēles noteikumiem? Ne? Ir zinām taisnība, bet tomēr nemaldiniet sevi pārāk. Šeit nav runa par to, ka mums vajadzētu tagad visu sabiedrību uzlabot, un mēs varētu sacīt, kamēr valdība nepārstās zakt, tamēr es zakšu, cik vien es varēšu. Jo viņi tāpat ir zagļi, es viņus apzakšu pirmos, ha, apzot zagļus, labs sauklis. Nē. Ka īstenībā tas stāsts ir par to, ka mēs katrs veidojam to mikrovidi. Un aizmirsīsim varbūt pat par lieliem globāliem mērogiem. Atcerēsimies vēlreiz šo principu. Vai es samainu lietas pret cilvēkiem? Un kādā nozīmē es samainu lietas pret cilvēkiem? Vai es cilvēkus maksāju par lietām, ja es lietas atdodu par cilvēkiem? Un šis bauslis saka, ka mēs varam būt laimīgi tikai tad, ja mēs spēlējam godīgi un atklāti. Un šeit jūs varat saprast, kāpēc es jums par to futbolu stāstīju. Godīgā spēlē nav vēl skaidrs, kurš uzvarēs. Bet viņa tāpēc kļūst interesanta, ka viņa ir godīga. Un godīgā spēlē zaudēt, tā ir viena lieta. Bet zaudēt tad, ka kāds ir vienkārši paņēmis to bumbu rokās un izdarījis, un pārējai izliekās, ka viņi nezin, ka tas ir noticis, tā ir pavisam cita lieta. Un tāpēc atkal šis moments, ka šis bauslis saka tavu patiesu iekšēju gandarījumu un iekšēju izaugsmi, tev var dot tikai tas tavā dzīvē, ko tu sasniedz šādā godīgā veidā. Un es jums paskaidrošu, kāpēc. Tāpēc, ka Bībele saka vienu lietu, neaizmirsīsim, un te tā paralēli atkal ar garīgo, neaizmirsīsim. Ka cilvēka dzīves laikā notiek divas lietas. Viena lieta ir, ka tu kaut ko izdari pasaulē ap sevi. Tu tur uzcel mājas, tu uztais uzņēmumus, tad tu nomirsti un tā. Un viss tur paliek. Bet otra lieta ir, ka dzīves laikā tu veidojies kā cilvēks. Un tas ietver sevī tavas raksturīpašības, bet tas ietver vēlreiz sacīšu visas tavas attiecības, visu to, kā tu esi miedarbībā ar apkārtējo pasauli. Un tas, ko Bībele mums atgādina, ir tāda ļoti skumja patiesība, ka reiz mūsu laiks šeit virs zemes noslieksies. Par to var vaimanāt, var nevaimanāt, kā nu katram patīk, bet tas laiks noslieksies. Un visu, ko tu būsi sarūpējis un sauksi par savu savāc, tā kā pelīti savā alā, to tu atstāsi saviem pēcnāsiem. Protams, laba ideja, bet kas ar viņiem notiks, to tu nezini, varbūt viņiem tas nāks pat par ļaunu. Viss, ko tu būs savācis un atņēmis citiem, teiks, nevis tavs, bet mans, to tu viss atstās. Vienīgais, ko tu paņem līdzi, es tu pats. Un lekcijā par mūžīgo dzīvību, varbūt vēl citos aspektos tas tiks pieminēts, ka kristietības izpratnē cilvēka liktenis mūžībā ir viņš pats. Respektīvi, tas ir tas trakums. Kad tevi izģēba pliku, es ļoti atvainojos, tādā vārda būtiskā nozīmē. Un tagad saka, nu ej tālāk. Tagad šito visu atstāja un ej tālāk. Jautājums ir, kas tad ar manu dvēseli notiek? Un tur ir vairākas iespējas, draugi. Viena iespēja, ka viņi ir labi tiek uz priekšu, un otra iespēja, ka vienkārši iestājās absolūts ārprāts. Jo viss, kas man ir balstījis un viss, kas es esmu bijis, man vairs nav. Tad kas tevis vispār esmu? Lūk, šī lai jums vienkārši tāda analoģija, kas pasaka vienu, ka tāpat kā mums ir kādreiz grūti atteikties no materiālām lietām pat uz dažiem mirkļiem, uz dažām stundām, tad kā tas ir vēl vairāk, ka man jāatstāja gandrīz viss, es paņemu līdzi tikai sevi pašu, savu dvēseli. Un šeit ir vēlreiz šis princips par to zakšanu un laupīšanu. Ideja tāda. Labāk, mazliet mazāk tu iegūsti, bet es aicinu, starp citu, jūs iegūt, cik vien daudz jūs varat. Jūs nepārprotat mani. Kristietim nav jābūt nabadzīgam. Bet ko es jums saku ir, ka labāk neesi tur milzīgi, milzīgi tur, nezinu, pirmais, bet uz tā rēķina, ka viss tavs iekšējā pasaule un viss tavs attiecības ir sačikrēts. Labāk, ka tu dažkārt mācēsi godīgi zaudēt, nekā, ka tu spēlēs tādu spēli, kas rezultātā padara tevi par
vienkārši dīvaini cilvēki. Un tev būs apkārt draugi, kuri gribēs nozagt to, ko tu esi nozadzis. Forši draugi. Gaidīs izdevību. Sagaidīs. Tas ir tavs liktenis. Šeit jau. Nu, varbūt šeit tu vari izvairīties no tā. Bet tagad tu paliksi pilnīgi pliks. Tad tu būsi spiests palikt ar sevi. Un tāpēc kristieši starp citu teica, ka šad tad dzīvē ir vērts vispār tā aiziet no civilizācijas, pāris dienas padzīvot kādā retrītā, kādā vientuļā vietiņā, mācīties palūkt Dievu, pajust, kā tas ir, ka es palieku ar sevi. Nav man ne telefonu, nav man manas mašīnas, nav man visas tās ikdienas, kurā es varu veiksmīgi no sevis paslēpties. Kā es jūtos pats ar sevi? Un jūs konstatēsiet, ka ir cilvēki. Es ceru, ka jūs tādi neesat, bet varbūt. Ir cilvēki, kuri nevar pat minūti nosēdēt klusumā. Viņi ienāk mājās, viņi pirmā lieta ir ieslēgt kaut ko, kas kaut kur skan, kas kaut ko rāda, ja? Jo tāpēc, ka palikt ar sevi, tur ir milzīgs tukšums, tur ir milzīgs ārprāts. Draugi, tas nepāriet pats no sevis. Ja jūs konstatējat, ka jūs esat tādi cilvēki, ir laiks kaut ko darīt ar to. Tāpēc, ka mēs varam attīstīties par tādiem cilvēkiem, kas esam iekšēji mierā ar sevi. Bet mēs, protams, varam palikt pie tā, ka mēs visu laiku ceram, ka mums būs džinžals. Bet pienāk tas brīdis, kad spēlē mūziku, tu vairs nedzirdi. Vai ne? Svecīts deg, mūzika skan. Tu vairs nedzirdi. Jeb jau klausies kādās citās sfērās. Un tāpēc ir svarīgi domāt par šo iekšējo aspektu. Svarīgākais ir tas, par kādu cilvēku tu esi kļuvis. Nevis, cik daudz tu esi paņēmis. Un vēl viena lieta, starp citu, lai jūsu alkatību mazliet mazinātu. Bībeles izpratnē bagāts ir tas cilvēks, kurš ar savu mantu var daudz izdarīt. Ko tas nozīmē, draugi, kādreiz ir, ka ir cilvēki, kuriem ir ļoti daudz mantas, bet viņi tik ārkārtīgi viņu pašu aprūpē, ka izdara ļoti maz šai pasaulē. Un es to salīdzinātu ar tādu mazliet muļķīgu salīdzinājumu. Iedomājieties, ka ir cilvēks, kas audzē kartupeļus, vai ne? Tu sastādi lauka kartupeļiem, tev izauga kartupeļa raža, tu viņu savāc. Ko tu dari? Tu visus tos kartupeļus vēlreiz iestādi. Un jau tev ir trīsreiz lielāka lauka. Super, es esmu attīstījies, vai ne? Tu savāc kartupeļu, tev pilna māja, pilna šķūnes ar kartupeļiem. Tu saki, bet es nevienu nekam nedošu, jo visi nodar stādīšanai. Nākamajā gadā tu visus tos kartupeļus sastādi, tev ir vēl vairāk kartupeļu. Kāpēc tu to dari? Tāpēc, lai dabūtu kartupeļus. Kāpēc tev vajag kartupeļus? Nu kā, bez kartupeļiem nevar tikt pie kartupeļiem? Apmēram tā loģika. Jūs saprotat ideju, jā, vajag naudai, vajag tikt ieguldītai, lai viņa radītu pati sevi, lai viņa atražotu sevi. Bet nabaks ir tas, kuram visa naudiņa jāiegulda, lai sevi vienkārši uzturētu un attīstītu. Bagāts ir tas, kurš ir tik gudrs, kas var ieguldīt salīdzinoši maz, un viņam paliek pāri, kā Bībele sacītu, labiem darbiem. Un viņš var kaut ko izdarīt, nevis jaunas kartupeļas radīt, bet tā tiem kartupeļiem varbūt kaut ko citu izdarīt, respektīvi pārvēst viņus iekš kādām citām vērtībām. Lūk, tāpēc tas svarīgākais ir nevis, cik es esmu sarausis, tādā nozīmē, ka man cik man kontā ir, bet tas svarīgākais ir, kāds cilvēks es esmu iemācījies tā rezultātā būt. Un, jā, es varu šos principus ignorēt un mēģināt visu pārkāpjot, vēlreiz teikt, cilvēku samainīt pret mantām, bet es palieku par ļoti jocīgu cilvēku, kurš beigu beigās nevienam nav vajadzīgs. Paralēlā lieta ir, tātad šis interesantais balslis tev būs svēto dienu svētība. Un tad visi zin, tas nozīmē, svētdienās nedrīkst strādāt. Un ja tev nebūs nokauti viens no mīļākajiem baušļiem, tad šis ir viens no trakākajiem. Jo par to, kādam dievam mēs esam ticējuši, mēs vēl varētu strīdēties. Bet to, ka svētdienās mēs nebūtu strādājuši, tas būs reti, kuram tā iespējams pateikt. Kāds varbūt teiks, ne, man ir. Nu, tad tas ir izņēmums. Bet par ko šis balsas runā? Kāpēc svēto dienu svētīt? Svēts Bībeles izpratnē nozīmē īpašs, atšķirīgs, nošķirts. Ja mēs sakam, ka Dievs ir svēts, mēs sakam, viņš ir savādāks nekā pasaule. Viņš ir savādāks nekā mēs domājam. Un svētā diena nozīmē tātad īpašā diena.
Un tiešām, jūs zināt, saskaņā ļoti sena tradīcija, tai skaitā kristīgu, mēs dalam nedēļu septiņās dienās, no kurām sešas, nu tagad mēs esam jau advancētā laikmetā, tagad tikai piecas mums ir jāstrādā, teorētiski. Un tad mums ir divas brīvdienas. Kādreiz cilvēki nevarēja atļauties, viņi strādāja normāli sešas dienas, un svētdiena bija brīva. Kas ir šī baušļa centrālā doma? Centrālā doma ir ļoti vienkārša. Tev ir jāveltī laiks sev un savām svarīgākajām attiecībām. Iepretī tam, ka tu veltī laiku darbošanai, kur tu darbojies, lai savu dzīvi it kā uzlabotu. Ko es gribu jums pateikt? Es gribu pateikt sakojušu lietu. Es esmu redzējis ļoti daudz cilvēkus. Kuri visu savu mūžu ir gatavojušies dzīvot. Nopietni, reāli. Cilvēks strādā, strādā tā kā zvērs. Strādā no rīta līdz vakaram. Kāpēc? Nu, tāpēc, lai varētu dzīvot. Lai varētu tur, teiksim, kaut ko izdarīt, uzcelt, izveidot un tā tālāk. Ļoti liela cieņa. Bet ziniet, kas ir traģiski? Traģiski ir atkal tajā brīdī, kad tā dzīve, cilvēka dzīve noslēgusies, visi sēž pie bērnu ielasta, un kāds saka, nu, vajadzētu tagad atcerēties mums aizgājušo. Un sāk celties augšā cilvēki, vai parasti viņam neceļās, bet tikai reti kurš. Un saka, viņš daudz strādāja. Un vēl cits pieceļās, un viņš saka, tas bija viens strādīgs cilvēks. Vienmēr viņš bija aizņemts, vienmēr viņš kaut ko darīja. Un sākumā tev tas patīk, bet pie trešās reizes tu saproti, tiem cilvēkiem nav nekā cita, ko pateikt. Kā vienkārši, ka tas cilvēks visu laiku kaut kur ir skrējis. Kam viņš ir skrējis pakaļ savai laimē? Un atkal šī alkatība, vai ne? Es tūlīt atpūtīšos, es tūlīt pievērsīšos saviem bērniem, es tūlīt, bet man vēl šo mēnesi ne. Jūs saprotat, šitas projekts man ir jāpabeidz. Un tā ir tik ievalkoša lieta. Nepārprotiet man, kādreiz projekts ir jāpabeidz. Bet tā ir tik ieraujoša, ievalkoša lieta, ka Dievs saka, jūs nevarat būt laimīgi. Ja jūs ik pa brīdim neapstājaties un nepievēršat uzmanību tam, kas jūsu dzīvē notiek. Citādi visa dzīve paiet gatavojoties dzīvot un tā arī nekad pa īstam nedzīvojot. Dzīvojot ar šo falšo ilūziju, ka tūlīt tikai sāksies. Mācies dzīvot tagad. Mācies dzīvot arī tad, ja tev vēl viss nav. Mācies jau tagad baudīt savu dzīvi. Tāpēc, ka tu veltīgi esi izrēķinājis, ka tev priekšā ir 40 vai 50 vai cik nu tu tur rēķini gadi. Tāpēc, ka dzīve pierāda, ka tas notiek savādāk. Dzīve pierāda, ka tu vienā brīdī pamosties un tev viens asinsvadiņš ir plīsis. Un tava dzīve iegūst pavisam citu nokrāsu. Vai varbūt pat beidzas. Un tāpēc... Šī baušļa ideja ir, ka mēs mācamies mākslīgi sevi piespiest, neskriet. Un līdz ar to šis ir ļoti aktuāls bauslis mūsu laikmetam, kurā mēs šobrīd esam. Un atkal cik dīvaini, draugi, ka nosacīt Dievam ir jāsaka mums nevis strādā, bet viņam jāsaka, mācies arī nestrādāt. Mācies arī reizēm nestrādāt. Esi kopā ar to, kas tev ir svarīgs. Jo laiks, ko tu veltī attiecībām, laiks, ko tu veltī Dievam, laiks, ko tu veltī sevis pazīšanai, ir milzīgs svētīgs laiks. Un vēl trakāk, īstenībā to rāda visu cilvēku pieredze, ka sākumā man liekas, nu kā tad tā, es vispār nevaru atļauties kaut ko tam līdzīgu, kā tad es tagad varu vienkārši neko nedarīt, veselu dienu izmest no nedēļas laukā, pa dienu, pa nedēļu es strādāju, pa nedēļas nogalu man jāizdara vispārējie darbi. Bet īstenībā, draugi, tas ir tā tikai līdz brīdim. Un tad nākamajā brīdī jūs pamanīsiet vienu ļoti interesantu lietu, ka jūs sākat pārvērsties, nu jūs ne, bet atkal cilvēki, sāk pārvērsties par kaut ko līdzīgu maziem bērniem, kuri ir mazliet nokavējuši savu gulētiešanas laiku. Tie, kas ir vecāki, labi zina, kā tas ir. Vai ne, viņi tur tā trakojās, un tad, ja tu viņus laikā nenomierini, tad viņi kaut kā
dabū otru elpu, kā varētu tā noraksturot to lietu. Un tad viņi darbojās. Bet šī darbošanās ir neveselīga, maigi izsakoties. Un ļoti grūti no viņas ir vispār apstāties pēc tā. Un starp citu, dažkārt vecāki ar to izdara milzīgu pārkāpumu pret saviem bērniem, ka viņi viņus pārkrauj ar lietām. Un tad viņi saka, rekā, manam puisītim vēl vai meitiņai vēl daudz enerģijas, rekā, viņš vēl tur skrien, un lai viņš vēl aiziet uz to pulciņu, vēl izskrien visu savu enerģiju. Ja? Un tad mēs viņus saņemam tā, ka viņš jau tiešām jau pakrīt. Ja? Aiz pilnīgi nespēka. Uzmanieties no tā. Cilvēkam ir veselīgs ritms, un tad viņš kļūst neveselīgs. Un pirmā brīdī tas ir tā kā spuldzīte. Pirms izdegšanas viņu uzliesmo. Nu, tagad vairs nav tāda spuldzīte. Bet kādreiz bija kvēldiegu spuldzīte, iedomājieties, bija tāda laika. Un tad tajā spuldzītē bija tāds diedziņš, un tad viņš mēdz pārdegt. Un tad, kad viņš bija jau pagandrīz pārdegts, tad vienā punktā viņš palika pavisam plāniņš. Un tāpēc, ka viņš bija pavisam plāniņš, tur viņš uzliesmoja vienkārši ļoti spilgti. Un tad, kad spuldzīte izdegta, viņa uzliesmo un, diemžēl, sadeg. Lūk, tas ir, ko šis balsls saka. Tava darbošanās var kļūt hiperaktīva, un tava darbošanās beigu beigās būs neproduktīva. Ja tu nemācēsi un nepiespiedīsi sevi regulāri apstāties, un vēlreiz sacīšu, ne tikai vienkārši apstāties, bet pievērsties tam, kas tev ir svarīgs tavai iekšējai pasaulē un dzīvē. Un vēl pie šī baušļa, interesantā kārtā, starp citu visi desmit baušļi, bet arī šis bauslis ir dots divās Bībeles vietās, otrā Mozes grāmatā un piektā Mozes grāmatā. Un interesanti, visi pārie baušļi ir praktiski identiski. Bet vienā un otrā vietā tiek doti divi dažādi argumenti, kāpēc mums vajadzētu svēto dienu svētīt. Un pirmais arguments ir tāpēc, ka Dievs ir radījis pasauli sešās dienās un septītajā ir atpūties. Un otrs arguments ir, ka tu esi bijis vergs Ēģiptes zemē, un lai tu to atcerētos, kad Dievs tevi ir izvedis no verdzības, tevi ir jāietur šis te sabats. Un tas nozīmē, draugi, ka ir divas tēmas, par ko es jūs aicinu aizdomāties. Kāpēc ir svarīgi iekārtot savā dzīvē dienas un brīžus, kad es mācos neko specifisku nedarīt? Jūs sapratīsiet, ko nozīmē nestrādāt. Ebreju izpratnē nestrādāt nozīmē divas lietas. Viena lieta, ka manā dzīvē, manā ritmā ir laiks, kurā es mācos apzināties, ka es neesmu šīs pasaules radītājs. Tas nozīmē, ka man ir jāmācās izjust un pieredzēt, ka arī tad, ja es neskrienu, mana dzīve nesabrūk. Viņai ir kaut kāda vērtība pašai par sevi, un es mācos uzticēties Dievam, uzticēties tam procesam, kura daļa es esmu. Un šis ir ļoti neveselīgi, draugi, ja cilvēks sāk domāt, ka viss ir atkarīgs no manis. Ja es nepaspēšu, nebūs. Bet pieredze rāda, ka tā nav. Respektīvi, daudzas lietas mums tiek iedotas. Un mums tikai liekas, ka tas ir no mūsu skriešanas. Un šie sabata mirkļi, šie svētās dienas apstāšanās mirkļi mums to rāda. Es neesmu pasaules naba. Es neesmu tas, kas griež pasauli. Viņi griežas arī tad, ja es viņu negriežu. Un otrs princips ir tātad. Atcerēties, ka es neesmu vergs. Un šis ir milzīgs vergs. Jo mēs varam kļūt par vergiem ļoti ātri. Gan tādā nozīmē, ka mums ir mūsu priekšnieki, kas mūs izdzen, vai kaut kādi cilvēki, kas mums liek kaut ko darīt. Gan arī mums ir mūsu klienti, kuriem mēs vergojam, jo mums ir svarīgi viņu uzticība un tā tālāk. Un vienā brīdī mums vairs nav nekāda laika, kurā mēs būtu saimnieki pār to. Un lūk, ko Ebrejs sacīja. Nestrādāt nevis nozīmē sēdēt, nu labi, viņi paši tur dažkārt pārspīlē to lietu. Bet īstenībā viņi teologi pareizi saka, tas nozīmē nevis neko nedarīt, sēdēt neko nedarīt, neko nedrīkst darīt. Bet tas nozīmē nelabiekārtot savu dzīvi un neļaut sev kādam būt priekšniekam. Lūk, tas ir, ko nozīmē nestrādāt. Tu drīksti ar saviem bērniem braukt uz kalnu un šļūkt. Bet tu nedrīksti svētdienā krāsot griestus. Kāpēc? Tāpēc, ka tā starpība ir tāda, ka tad, kad tu brauc uz kalnu, tu kopi attiecības. Tu vienkārši izbaudi mirkli. Bet tad, kad tu krāso griestus, tu uzlabo savu dzīvi. Un tur apakšā ir tā sajūta, ka tad, kad es viņus nokrāsošu, nu tad būs labi. Lūk, un šīs lietas
mācies apstāties. Nelabiekārto savu dzīvi visu laiku. Kādā brīdī pasaka, ok, ir tas, kas ir, šajā brīdī izbaudīsim šo mirkli. Ja? Ļoti, ļoti svarīgs princips, manuprāt. Mēs mācāmies ievērot zināmus laika ritmus, un to mēs daram gan nedēļas kontekstā, gan arī plašākā nozīmē svētku kontekstā. Man bišķi laiks spiež, bet es varētu arī par to runāt, kā cilvēki mūsdienās nemāk svētkus svinēt. Un viņu ikdiena paliek pelēka. Proti tāda nozīmē, ka visas dienas ir gandrīz vienādas. Un tad viņi pazaudē jēgu tam visam. Tāpēc ir svarīgi tās svētās dienas iezīmēt. Respektīvi, ka manā dzīvē ir kaut kādi laika un posmi, kad es daru savādāk, rīkojos savādāk. Un vēl pēdējā piebilde. Svētā diena ir veltīta tam, lai es atcerētos, kas es esmu. Nevis vergs, nevis dzīvnieciņš, nevis būtne, kuras vienīgais uzdevums ir funkcionēt. Es esmu cilvēks. Es esmu garīga būtne. Par to aizmirst visos savos darbos nozīmē agri vai vēl iedzīvoties problēmās. Es jums nevaru izstāstīt, draugi, cik ļoti daudz talantīgus cilvēkus es esmu redzējis pusmūžā, bišķiņ ātrāk, bišķiņ vēlāk, kuri ir novesti līdz absolūtam izmisumam. Jo viņiem viss ir, viņiem reāli nosacīt, viss ir. Ir tikai viena lieta, kas nav. Nav viņu pašu. Man viss ir, bet ir tik nenormāls iekšējs nemieris, tik nenormāli iekšēja tukšuma sajūta, ka es vairs to nevaru ne aizdzert, ne ar jaunu projektu aizlāpīt. Es vienkārši saprotu, tam visam nav jēgas. Tā ir traģiska lieta. Ir traģiski, cilvēkam nekā nav, bet ir traģiski, ka viņam ir ārēji, bet nav iekšēji. Un tas ir tāpēc, ka svētā diena mazliet ir izpatlikusi. Un tad nu, mēs tur mēģinām kaut kā tur ātri, mēģinām tur kaut ko atgūt. Tas ir kādreiz ļoti grūti. Labi. Otrs baušļu pāris tā tad ir mazliet vienkāršāks un reizē ļoti dziļš, kas tā tad saka, otrais bauslis tev nebūs Dieva vārdu velti vai nelietīgi vai nevajadzīgi lietot, valkāt, te ir vecais tulkojums. Un atbilstošais bauslis tev nebūs nepatiesu liecību dot pret savu tuvāko. Un jūs jau jūtat. Ja pirmie iepriekšējie divi bauši runāja par godīgu rīcību, dot cilvēkiem, kas viņam pienāks, sev un Dievam to, kas man un Dievam pienāks, laiks un manta, telpa un tā tālāk darbība. Tad šeit iet runa par godīgumu, godīgu attieksmi mūsu vārdos, mūsu komunikācijā. Pie tam atkal šī brīnišķīgā paralēle godīgums par un ar Dievu un godīgums par un ar manu tuvāko cilvēku. Es mācos saprast vienu interesantu lietu, ka vārdi nav tikai vārdi. Un tas, kā es komunicēju ar citiem cilvēkiem un ar Dievu, nav mazsvarīgi. Atkal cilvēkiem ir šī tendence, atkal tā pati alkatība jau būtībā tur apakšā spīd. Šī doma, ka es varu kaut kā ar tiem saviem vārdiem manipulēt, ka es varu to cilvēku kaut kā ar tiem vārdiem mēģināt piemānīt un kādu citu nomelnot un tā tālāk. Un tieši tāpat es arī esmu negodīgs savās attiecībās ar Dievu un lietoju viņa vārdu negodīgi. Pavisam īsti tātad. Attiecības ar cilvēkiem. Ļoti interesanta lieta ir tā, ka tad, kad mēs esam negodīgi savā komunikācijā cilvēkiem un par cilvēkiem, mēs radām savā dzīvē vienu ļoti spēcīgu procesu. Tādu kā fonu vai lauku, kurā mēs dzīvojam. Un īstenībā saviem vārdiem, ar savu komunikāciju mēs to radām vislielākajā mērā. Proti, ko es gribu jums teikt? Redziet, tad, kad jums izdodas kādu piemānīt, tad ne tikai tas cilvēks zaudē uzticēšanos jums. Bet ko jūs varat nepamanīt ir, ka ja jums tas iziet cauri, tad ar laiku arī jūs sākat neusticēties cilvēkiem. Tas nav tā, draugi, vai ne, ka visi man turpina, teiksim, uzticēties, es viņus tur piekrāpju, un man zaudējums ir tas, ka viņi man vairs netic, vai ne, bet man ir citi cilvēki un tā tālāk. Bet īstenībā, ja tu esi negodīgs, tad tu nevari ar laiku
vairs ticēt, ka citi ir godīgi pret tevi. Tas notiek ļoti zemapziņas līmenī, tas notiek ļoti lēnām. Un tas izpaužās tajā formātā, draugi, ka beigu beigās mēs nonākam līdz situācijai, kas ir raksturīga mūsdienās. Ka mūsu dzīvē vispār vairs nav normālu, dziļu, nopietnu sarunu. Es nezinu, vai jums tas tā ir, es ceru, ka jums tā tas nav. Bet es esmu atkal spiests konstatēt vienkārši no novērojumiem, ka cilvēki dzīvo intensīvas dzīves, viņi ir visos sociālajos tīklos, viņi ir visur, kur viņi var būt. Un reizē viņi saka, man nav neviena cilvēka, ar ko es varētu parunāt. Par to, kas man patiešām ir svarīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka es zinu, pirmkārt, ka es nevienam tas neinteresē, vismaz man tā liekas. Tas varbūt vēl falši, bet es zinu, ka es nevienam nevaru uzticēties. Tāpēc, ka es kaut ko pastāstu, tad es visu aiziet tālāk. Es nevaru uzticēties. Un es arī nevaru zināt, ka mani dzirdēs un uzklausīs un pieņems tādu, kāds es esmu. Patiesu sarunu trūkums ir viena no traģiskākajām lietām. Un atkal tas ir stāsts par to, kā mēs esam samainījuši lietas. To, kam vajadzēja būt centrā, mēs esam samainījuši pret to, kas nav tik vērtīgs. Un visi psihologi mums rāda, ka mēs runājam, tad, kad mēs runājam viens ar otru galvenokārt par citiem cilvēkiem, tātad šis balss runā par to, ka tu runā patiesu ar to cilvēku, ar kuru tu runā, ka tu runā patiesību, ja tu runā par kādu citu. Un saka vienu lietu, ja tu pazaudēsi uzticību, citu cilvēku uzticību, un pazaudēsi savu uzticēšanos viņiem, tu būsi vientuļš. Nē, tev būs ļoti daudz draugu. Ļoti daudz draugu. Un tu zinās, ar šito to nedrīkst, ar to to drīkst, bet tu būsi dziļi vientuļš. Un atkal īstermiņa un ilgtermiņa ieguvumi. Tas ir, ko šis balsas aicina mums pārdomāt. Jo, ja cilvēki zinās, ka tu stāsti, ja tu stāstīsi par citiem cilvēkiem muļķības, ja tu runās nepatiesību, vai tu izpaudīsi viņu noslēpumus, viņi zinās, ka tev nevar uzticēties. Jūs zināt, ir tādi labi cilvēki, kur, piemēram, ja tu gribi, lai visi kaut ko uzzina, tad tu aizie pie tā cilvēka un saka, tu tikai nevienam nesaki. Un tad tu iedod vajadzīgo komandu un visi visu zina. Ir tādi cilvēki. Nu, ar tādiem kopā dzīvojot, nu, protams, nu, kādas tur dziļas sarunas ar tādu cilvēku. Beidziet, par ko jūs runājat? Mēs fantastiski noizolējam sevi. Mēs neusticamies viens otram. Un mums nav laika vēlreiz, lai vispār parunātos. Patiesas sarunas, godīgas patiesas dziļas sarunas ir viss atslēga. Dažkārt alkoholiķi tikai tāpēc tiek ārā no sava alkohola, ka viņi aizietai savā grupā un viņi beidzot dabū runā. Tas ir... Tāpēc, kāpēc terapija strādā, psihoterapija strādā, ne tik daudz to tehniku dēļ, bet tāpēc, ka tur ir kāds cilvēks, kas beidzot ar tevi runā, un no kuram tu kaut ko mēģini pateikt. Patiesas sarunas ir nenormāli dziedinošas, viņš ir absolūti vajadzīgs. Un viņas ir tik maz. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nerunājam, mēs neesam godīgi, mēs neesam patiesi. Mēs dodam nepatiesu liecību par sevi un par citiem. Un tieši tas pats jautājums par godīgumu savā komunikācijā un runāšanā ir attiecībā par Dievu. Te ir skaisti sacīts, tev nebūs Dievu vārdu veltīgi valkāt. Nu, kā tad tu var valkāt Dievu vārdu? Nu, tātad tu viņu piesauc. Proti, atkal nekas jauns. Dievs ir, kā mēs mēdzam šeit šajās lekcijās sacīt, viens no pašiem noslogotākajiem vārdiem. Kāds pasaulē ir? Ko tik visu cilvēku nav ar Dievu vārdu aizsaguši? Kādas tik visādas lietas viņi nav sapratuši? Vienam viens Dievs, otram otrs Dievs. Viens ir Allahs, otrs ir Jēzus, vai ne? Ejam cīnīties. Mums ir civilizācijas sadursme uzreiz tikai tāpēc, ka vārds ir cits. Bet, mīļie draugi, tas, ko šis balslis saka, ir, ka ar šo vārdu Dievs mēs apzīmējam, kas būs atsevišķa lekcija par Dievu, tur jums izskaidros vairāk to lietu. Bet es jums no savas puses pateikšu. Ar šo vārdu Dievu saskaņā ar Akvīnas domu, vienu no izcilākajiem kristietības domātājiem 13. Gadsimtā, mēs apzīmējam pašu esību. Ar šo vārdu mēs apzīmējam, jūs saprotat, nevis kaut kādu lietu. Ir šī glēzna, ir šī pults, ir vēl kaut kas, arī kur Dievs ir. Un ļoti daudz attiesi, tāpēc netic Dievam, ka viņi nevar viņu atrast, tāpēc, ka viņi meklē viņu. Tā ir, kā viņš būtu kaut kāds suns vai kaut kas, kas ir kaut kur paslēpies vai kaķis. Saka, nevaram atrast, tā tad nav. Bet
Tas, par ko iet runa, ir, ka ir kaut kāds pamats, kādēļ viss ir. Un šī pults nav pamats, kāpēc viss ir. Bet šī pults uz to norāda. Un šī pults liecina, ka ir iemesls, kādēļ viss ir. Tā vietā, lai nekā nebūtu. Un šo misteriozo iemeslu, kādēļ viss ir, mēs saucam par radītāju. Mēs saucam par šo avotu, no kā viss nāk. Daži saka, nav jēga par to domāt, tas ir pārāk abstrakt. Cita lieta, bet kristieši saka, ir vērts par to domāt. Kas ir tas pamats, kas mūs nes? Un tāpēc ar šo vārdu, draugi, esiet ļoti uzmanīgi, mēs apzīmējam pašu lielāko mistēriju un noslēpumu, kādu vien mēs varam iedomāties. Jo mēs varam aprakstīt gleznas, mēs varam aprakstīt pultes, mēs varam izpētīt jebkuru konkrētu lietu, bet kas ir patiesība, tas ir kaut kas, ko mēs varam labākajā gadījumā mēģināt apcerēt. Bet mēs nevaram to tik precīzi kaut kā noformulēt un daži pateikt, kā jau teicu, ka vispār nav vērts mēģināt pat to darīt. Tas nenozīmē, ka Dieva nav. Tas nozīmē, ka iespējams par viņu mēs neko daudz nevaram pateikt. Bet tas, ko cilvēki dara tā vietā, ir, ka viņi uztaisa kaut kādus monstrus, kurus viņi sauc par Dievu. Kaut kādas tiešām savas projekcijas, kur viņi tur, mans Dievs ir par mums, nevis par jums. Un mans Dievs grib, lai jūsu Dievs ir pagalam. Vispār jūsu Dievs nav nekāds Dievs, mans ir vienīgais Dievs un tā tālāk. Tā. Mēs, ko mēs daram, draugi? Visas esības pamatu mēs gribam pavērst pret kaut kādiem cilvēkiem, pret lietām. Mēs nesaprotam, ko mēs daram. Bet tas ir, ko cilvēki dara. Viņi izmanto Dievu savās ideoloģiskajās cīņās. Viņi izmanto šo jēdzienu, kam vajadzētu aprakstīt visu avotu, lai pretstatītu viens sevi citiem, lai īstenot savus intereses. Un šis balsls saka, ja tu sāc šādi runāt par Dievu, tad ar tevi ir cauri. Tu paliec viens, tu netiec vispār Dievam klāt, pat tuvumā. Ja tu sāc nevis viņu meklēt un mēģināt ar bijību sirdī, kā Bībele saka, visas gudrības sākums ir bijība Dievu priekšā, ka tu šo noslēpumu kaut kā, vienkārši saproti, es vispār nezinu, kā viņu klāt ķerties. Ja tu to pazaudi, tā vietā Dievs tev ir vienkārši viens objekts, ar kuru tu ej cīņā un tu tagad bīdi tur lietas, tad tu vari būt ticīgs no rīta līdz vakaram. Bet ar tevi cauri, jo tu neesi atradis savu esības pamatu. Un tagad tu pamodīsies no savām ilūzijām, tev būs pamatīgi iekšējais atricinājumi, maigi izsakoties. Dievs ir vārds, kuru nedrīkst valkāt. Viņš ir vajadzīgs, jo viņš apzīmē kaut ko, kas ir vairāk nekā visa daba, viss kosmos. Viņš ir tas, kāpēc kosmoss ir. Viņš ir tas, kas vienai no kristīgajām mistiķēm tāds skaists apraksts, kā viņi saka, ka Dievs vienu dienu viņu uzrunā un viņš viņai parāda tādu mazu bumbiņu. Viņš saka, redzi, tā ir visa pasaule. Vai tu redzi, cik viņa ir trausla? Cik viņa ir trausla? Šis jēdziens Dievs ir kaut kas ļoti svarīgs. Viņš runā par mūsu esības pamatu. Bet tajā pašā laikā, kā jau sacīju, mēs varam viņu tikai meklēt. Un mēs, protams, varam mēģināt kaut ko par viņu pateikt, bet mums vienmēr ir jāsaprot, ka visi mūsu mēģinājumi par Dievu kaut ko pateikt nekad neaizsniedzās līdz tai realitātei, kas Dievs ir. Un tieši tāpēc tas, ko šis balsls mums saka, ir, ka arī attiecībās par Dievu esi godīgs. Un ziniet, kas ir godīga attieksme pret Dievu? Godīga attieksme pret Dievu ir tas, ka mēs visi šī noslēpuma priekšā esam meklētāji. Un to lūdzu atcerieties no manis. Pareizās atbildes cilvēku šajā pasaulē sašķeļ. Pareizie jautājumi ir tie, kas mūs apvieno. Ja jūs gribēsiet dabūt atbildi, kas ir Dievs, un vienoties ar citiem, jums ir cauri. Bet tas, ko jūs varat vienoties, ir, šis jautājums ir svarīgs. Un tevi tā atbildi, tu mēģini tā, un mani mani atbildi, es mēģinu šā. Bet tas, kas mūs vieno, ir, ka mēs visi esam pārsteigti. Par to, ka mēs esam. Un tas ir liels noslēpums, par ko ir vērts domāt. Kāpēc? Lūk, gan vārdos, gan darbos būt godīgiem,
atklātiem, spēlēt pēc spēles noteikumiem. Dievs saka, tas ir pamats. Tas ir pamats. Tu nevari uzcelt laimi, ja tu neievēro šos principus. Tu var likties, ka tu cel laimi, bet tur saies rējā, jo tur paši pamati nav kārtībā. Un savukārt par Dievu pašu un par to, kā tas viss tur vēl saslēdzas kopā, tad mēs parunāsim nākamreiz, kad mēs ar jums tiksimies un runāsim par pirmo un pēdējo no baušļiem. Bet tagad es lieku punktu. Varbūt ir kādi vēl jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes. Jā, droši. Es domāju, ka labs jautājums. Tātad, ja mēs uz ielas atrodam naudu, vai mums vajadzētu viņu ņemt vai neņemt, un vai atrast ir zakts vai nav zakts. Jā. Atrast nav zakts. Nē, es jums sacītu sakojošu. Ja jūs būtu viņu paņēmis, tas nebūtu īpašs pārkāpums. Kāpēc? Tāpēc, ka tas cilvēks, kurš savukārt viņu tur ir atstājis, bieži vien ir iespējams nevērīgs, un diez vai viņš nāks atpakaļ un meklēs viņu. Un savā ziņā viņš piedzīvo savas sekas, un patiešām tā tas ir, ka mēs nevaram šādā veidā tagad uzlikt jums kā vainu to. Bet, ja jūs negribat tā pieķerties pie burta, bet pie gara, es jums atbildēšu godīgu atbildi. Pareizāk būtu, ka jūs nepaņemtu to. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka jūs padomātu pie sevis. Pirmkārt, varbūt viņš tiešām nāks atpakaļ. Otrkārt, jūs padomāt pie sevis, vai man tiešām to vai? Un treškārt, jūs padomāt pie sevis, tas manī kropļo kaut kādu izpratni par to, kā notiek realitāte. Redziet, ja jūs būtu totālā trūkumā, un jūs man teiktu tā, es stāvēju pie vilciena, un man nebija, kur nobūt biļeti. Un tad brīdī es ieraudzīju, kad 20 santīmi vai 20 kaut kas uz zemes. Es jums teiktu, tā ir Dieva žēlstība, paņem to, izlieto to. Tas tev ir vajadzīgs, tas tev ir atsūtīts. Bet, ja jūs esat pietiekami situēts cilvēks, es teiktu, jums vajadzētu tenī brīdī varbūt pat mēģināt papraktizēt šo alkatību kaut kādā ziņā no sevis noņemt nost. Bet, vēl es teikšu, ja jūs būtu paņēmis, formāli jūs neko nebūtu pārkāpis. Nu, taisnība, taisnība. Nu, vienīgais ir tas, ka ir ļoti labi vai ne dot to un atrast to naudu. Grūtāk iet ar to savas naudas došanu. Tā sakala tas aspekts. Bet es jums piekrītu, ka jā, nē, skaidrs. Lūk, lūdzu, es esmu vainīgs. Jums vajadzēja aiziet uz policiju, uzrakstīt iesniegumu, dabūt savu godīgo piekto daļu un pārējo atdot valstī. Tā ir taisnība. Labi. Man patīk, ka jūs esat augsti morāli cilvēki. Tas ir ļoti labi. Jā. Varbūt vēl kaut kas? Kā jums iet? Ui. Aha. Es jums pilnīgi piekrītu. Pirmkārt, mēs, vēlreiz teikšu, ja mēs to darīsim, lai koptu attiecības ar bērnu, tas ir tas zem tā, ko es teicu. Mēs kopjam attiecības. Nu, galu galā, nu, vilkt raga viņas augšā pa kalnu arī darbs. Bet mēs to daram, lai koptu attiecības. Nevis, bērniņi, pagai, ne, es nebraukšu uz kalnu, man griesti jānokārt. Tā ir pavisam cita situācija. Tas ir viens. Otrs ir, ka ar to darbošanos kopā tomēr arī neaizraujieties, tāpēc, ka jums kādreiz vajadzētu ne tikai darboties kopā ar bērnu, bet arī pabūt ar viņu kopā. Un šeit atkal ir tas moments, ka
mēs dzīvojam, kā jau teicu, labā laikmetā, kur mums tā kā ir arī vēl sestdiena formāli. Nebūtu tik alkatīgi mūsu priekšnieki un mēs paši un mūsu klienti, tad mēs nestrādātu visu caur dienu. Bet nu, mēs tagad esam kapitāla uzkrāšanas fāzē un pārdalīšana ir sākusies. Un tad, protams, lielveikali strādā sestdienas svētdien. Kur tad citur? Vai es varu, kā tad mēs varam atpūsties? Jābrauc uz lielveikali. Piedodiet. Bet, ja mums būtu tās divas brīvās dienas, tad mēs varētu sacīt, ir labi ar bērnu kaut ko kopā padarīt. Un ir labi ar bērnu kaut ko kopā parunāt un neko nedarīt. Jā. Viņam ir jāredz, ka jūs strādājat. Absolūta taisnība. Bet viņam jāredz, ka jūs mākat arī atpūsties. Jo savādāk viņš neiemācās arī šo ļoti svarīgo lietu. Ja? Tā kā, bet paldies par šo norādi. Es domāju, ka svarīgais ir nebūt burta kalpiem. Ceļu satiksmes noteikumi ir radīti mašīnām, nevis mašīnas ceļu satiksmes noteikumi. Nevis ir tā, ka vēl lūst vai plīst, nedrīkst mācītājs teicis, nedrīkst kāstot griestus. Krāsošu grību, ja? Nē, nē. Nebūsim burta kalpi. Labi. Varbūt vēl kaut kas. Jā. Tikai 9 principi, tieši tā. Ļoti interesanti, tāpēc, ka neviens nezina, no principā zina, bet nu labi. Kāpēc šis teksts ir saukts par 10 baušļiem? Vai pareizāk sakot, interesanti, mūsu latviešu valodā un arī angliski Ten Commandments, piemēram, vai ne, tātad 10 baušļi vai pavēles, mums ir 10 baušļi, bet pašā ebreja tekstā ir Aseret Hadabarim, tātad 10 vārdi. Un interesanti, ka jā, kristīgajā tradīcijā tas ir ticis pārvērs par 10 baušļiem, un tad, ko parasti dara, tad to pēdējo bausli sadala divās daļās. Respektīvi, tad nebūs iekārot savu tuvākā namu, un tad ir 10. Bauslis, kas saka, tev nebūs iekārot savu tuvākā. Tur sievu, vērsi, visu pārējo, kas no viņiem tur ir. Respektīvi, nu labi. Respektīvi, senajā kristīgajā tradīcijā ir bijusi izteikta tendence mēģināt aizskaitīt līdz 10 pavēlē. Bet šis Aseret Hadabarim mums rāda, ka šis ir līgums. Šī ir vienošanās, atcerieties, ko es jums sākumā teicu. Un tās pirmais teikums ir no otrās mūsu gāmas, te viņš ir uzrakstīts augšā otrajā rindiņā, trešajā, nu, pēc virsrakstu otrajā. Otrā mūsu gāma, 20. Nodaļa manas pieminētā. Otrais pants, es esmu Jahvē, tātad tas kungs, tavs dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes, no vergu nama. Un tad sako, tev nebūs citas dievs turēt manā priekšā un vispārie baušļi, kas ir no 3. Panta līdz 17. Pantam, kā jūs redzat apakšā norādi. Ko es ar to gribu sacīt? Ebreja tradīcijā pirmais bauslis ir Dievs. Dievs saka, es esmu kungs, es esmu patiesība, es tev ļaušu dzīvot. Tas ir viņa apņemšanās. Dievs apņemās ļaut man dzīvot, dot man laiku, dot man telpu, dot man iespēju, dot man šo pasauli, dot man šo dzīvi. Un es apņemu šos 9 principus, šos 9 noteikumus. Ja? Tā kā jums ir pilnīgi taisnība, jūs pareizi izskaitījāt. Šeit nav izlaists neviens bauslis, bet šeit ir vienkārši 10. Bauslis apvienots, jo viņš ir tiešām viens vesels. Un mazāk tas ir redzams, ka tas pirmais bauslis ir Dievam adresēts, nevis cilvēkam. Nu ko, mīļie draugi, paldies, tiksimies ar jums pēc nedēļas.